Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstīs Jānis 8. Nodaļā. Tad Jēzus sacīja jūdiem, kas ticēja viņam. Ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi. Un jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Tie viņam atbildēja, mēs esam Abrahāma pēcnācēji un nekad nevienam neesam vergojuši. Kā tad tu saki, jūs kļūsiet brīvi? Jēzus viņiem atbildēja, patiesi, patiesi, es jums saku, ik viens, kas dara grēku, ir grēka vergs. Bet vergs nepaliek namā vienmēr, dēls paliek vienmēr. Ja nu dēls jūs atbrīvos, jūs patiesi būsiet brīvi. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Ļauj, ka Tavs vārds mūs satver, mēs to dzirdam, uzņemam sevī un dzīvojam un rosamies tajā. Jo Tavs vārds bija ir un paliek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Es pieņemu, ka jūs visi šeit esat lielais vairums luterāņi. Varbūt arī kāds katolis vai baptists, vai kāds, kurš nepieder nevienai konfesijai vai kādai citai. Vai esam lepni, ka esam luterāņi un ka neesam kas citi? Pagājušā pirmdienā bija reformācijas diena, 31. Oktobrs. Nākamgad 500 gadu. Reformācijas jubileja, liela lieta. Vai mēs esam lepni par to? Par to, kas mēs esam, un lepni par to, ka mēs pavisam skaidrs, ka neesam kaut kas cits. 500 gadu kopš tās dienas vai tā laika, kad Luters uzrakstīja 95 tēzes un pienagavoja pie Vitenbergas baznīcas durvīm. Viņš vēlējās uzsākt dialogu, nopietnu diskusiju par jautājumu. Toreiz tāds jautājums bija ļoti aktuāls. Vai tiešām cilvēks tiek atbrīvots no soda par grēku, ja viņš nopirks grēku atlaides biļetes? Tāds it kā ļoti lietišķis jautājums, tāds nenozīmīgs varbūt. Jo to vajag Johans Tecels, tāds vīrs, kurš bija galvenais grēka atlaižu pārdošanas menedžeris un bija ar speciālis šajā jautājumā arī Dominikāņu mūks, to vajag bija izvērs plašu reklāmas kampaņu saistībā ar šīm grēka atlaides biļetēm. Baznīcai, kā jau vienmēr bija vajadzīga nauda, cits starpā arī par Pētera katedrāles celšanu Romā. Nebija naudas. Banka nebija iedevis aizdevumu, tāpēc miljoni bija jānopelna kaut kā citādi un bija jāatrod kādi citi lieli avoti, kā nav iegūt. Un viena no stīgām, kuras pietiekam cītīgi un smalki paspēlējot, vienmēr no tā kaut kas var atlikt, ir bailes. Un tūlaik vairums cilvēku, arī Luters pats, bija lielā baiļu varā no tiesājošā, dusmīgā, atriebīgā dieva, no elus ugunīm, no tiesas dienas. Kaut gan ne jau toreiz vien šīs bailes diriģēja cilvēku prātus, rīcību un arī maku. Tas, ka mūsu katra skapī arī šodien, katram ir kāds skelets, un katra mūsu švips ir mazliet aptraipīta, tas arī šodien ir katram cilvēkam, nav neviens tāds, kuram tā nebūtu. Un ja kāds uzņemās ar šiem traipiem tikt galā vienkārši un ātri, un kaut kā to skelvēt tā nobeidzināt, ka neviens to vairs neatrod, kāpēc vai mēs tam cilvēkam labi nesamaksātu? Tas taču ir izdevīgi. Ja kāds uzņemtos tā vienkārši un ātri mūsu ēnas, bez tādas mūsu liels piepūles, tās mūsu ēnas padarīt par nebijušām, vai tad mēs nebūtu gatavi šķirties no kādas apaļas summas? Un tam nav nekāda saistība ar ticību Dievam, bet ar mūsu bailēm.
Jo tas, kas nāktu gaismā, tad, ja kāds to skelētu atrastu, tas būtu daudz, daudz sāpīgāk nekā tā summiņa, ko mēs noliekam par tām grēka atlaides biļetēm. Un Luters, būdams priesteris un arī biktstēvs, kā varbūt tagad mēs sacītu arī psihoterapeits, viņš, runājoties ar cilvēkiem, atklāja, ka tie, kas bija tās grēka atlaides biļetes nopirkuši, viņi vairs nebija gatavi veikt to iekšējo darbu, to dvēseles darbu, to dvēseles ceļu, to izaugsmas ceļu, ko var iziet tikai cilvēks pats un kas ir jāiet katram cilvēkam savā dzīvē. Bet nu, nopirds biļeti, cilvēks bija nopirds ilūziju, ka ar viņu dzīvi, ar viņu iekšējo pasauli, ar viņu attiecībām, ar izaugsmu, viss ir kārtībā, viss ir gatavs. Un cilvēks teica, man neko nevajag. Man viss papīra kārtībā, re, kur grēku biļeti par dārgu naudu pirkt. Protams, tie ir murgi. Un tāpēc Luter tie nenormāli satrauc. Jo viņš pats savā dzīvē bija ļoti ilgstoši cīnījies ar jautājumu, kā tad atrast tādu Dievu, kurš tevi pieņem ar visu, kas tev ir, kas tu esi, šo žēlsirdīgo Dievu. Un rūpīgi studējis Bībeli, viņš nonāca pie nepārprotams atziņas, ka Dieva žēlstība nevar iegūt nedzer kādu morāliski pareizu dzīvi vai citiem sasniegumiem, nu kur nu vēl ar kaut kādu naudu. Žēlstība ir žēlstība. Tā ir tīra dāvana, tā ir nepelnīta, tā ir nenopelnāma, tā ir nepazaudējama. Dievs mums nekad nemīl tāpēc, ka. Tāpēc, ka mēs būtu labi, mēs labi izturētos, mēs nešķirtos nekad, mēs nedarītu tās vai citas nelāgās lietas. Nē, mēs esam atpestīti, jo Dievs mūs mīl. Mēs jau esam. Mums neko nevajag darīt, lai tas tā būtu. Mums tikai tas ir jāapzinās, mums ir jāpamostās tajā žēlstībā. Un priekš Luter tā bija ārkārtīgi svarīga brīvības izjūtas iegūšana. Tas bija tā kā jauna elpa, jauna domāšana, ko viņš iegūta. Tas ir tā kā tu piepieši savādāk, pavisam citādāk sāc skatīties uz visu esību. Kaut kas tāds, ko var patiešām salīdzināt ar atgriešanos no grēkiem, no maldiem, no tumsas, no miega. Un tāpēc, ka Luters pats bija to piedzīvojis un atklājis, tad tas, ko viņš tad redzēja šajos cilvēkos, kuriem likās, ka ar viņiem viss kārtībā, jo viņiem tā biļete kabatā, tas viņu nenormāli satrauc. Šajā nedēļā saistībā reformācijas atceri, mēs varbūt daudz zinām, ka arī katoļu baznīca ir spērus nozīmīgs soli, lai padziļinātu dialogu attiecībās ar evaņģēlisko otrisko baznīcu, un pāvests Francisks ir apliecinājis gatavību strādāt pie tā, vai šīs abas lielākās rietumu baznīcas konfesijas, katoļu un evaņģēliskā un arī luteriskā baznīca, ka viņas varētu piedzīvot kopīgu dievgaudu, kas tā tīri oficiāli vēl nebūtu neviespējams. Un pāvest Francisku dotais mieras veiciens Upsalas arhibīskapei ir zīme, kas liecina nevis par pasaules galvu, bet par varbūt jaunu pasaules uztveres veida dzimšanu. Jo, redziet, reformācijas laika mantojums, un tāpēc jau ir tas mazliet tāds nevienkārši atbildamais jautājums, vai tu esi lepns, ka tu esi luterāns. Tas reformācijas laika mantojums jau nav tikai no jauna iegūtā brīvība Dieva priekšā un žēlsirdīgā un cilvēkus iekļaujošā un pieņemošā Dieva atrašana, bet mantojums arī ir tā šķiršanās, arī ir tas naids, arī ir tā viens otru nepieņemšana. Tā viens otru ienīšana, tā nesaprašanās smagā nasta, kas ir neizbēgams sekojus līdz šos gadu simtus šīm abām lielaļām konfesijām. Patiesībā šī šķelšanās, šis naids, šī aizvainojuma, šis rūgtums ir ierakstīts šo konfesiju genogrammās. Tas tur ir, tu nevar nekā izdzēst, ne ar kādiem papīriem. Un kamēr tas nav aptverts, kamēr tas nav likts uz altāru, kamēr tas nav dziedināts, tur nelīdz pat visekselentākie teoloģiskie formulējumi. Jo tām pēc reformācijas paudzēm, kas ir dzimušas uz senajiem aizspriedumiem un ievainojumiem, jā, viņām ir jāmeklē, tas mums jāmeklē
varbūt pavisam jauni savstarpējās runāšanās, bet arī visvairāk ieklausīšanās veidus. Un daudz, kas jau labs ir bijis, bet varbūt nepietiekam. Un tas nebūtu nav kāds viegls ceļš, un nebūtu nevējams tikai producējot kāds optimistisks dokuments, bet visvairāk varbūt tā, kā mēs to redzam tagad, rādot piemēru, kuram citi varētu sekot. Patiesībā šīs abas konfesijas var salīdzināt ar ģimeni, kuras locekļi viens otru gadsimtiem ilgi ir apsaukājuši par antikristiem un uzskatījuši, ka tie, pie kuriem mēs nepiederam, tie novēmi tevēji, kuras locekļi savā starpā karojuši, viens otru nogavinājuši, līdz kaut kā tā pārdalījuši īpašumu un novilkuši strikts robežas savā starpā, ka nu ir palicis, tā kā ir, bet tie gadsimtiem ilgi aizspriedumi un nepiedošanas un to pārdarījumu pieminēšanas, tās joprojām kaut kur tur ir. Un mēs varam iedomāties tādu ģimeni, kas tā gadsimtiem ilgi. Un tad mēs saprotam, ka tur, lai šīs attiecības kļūtu dziedināts, tur nepietiek kādu vienu dienu vai viens gadu desmits un varbūt pat viens gadsimts. Un tomēr tā dziedināšana ir iespējama, tā pestīšana ir iespējama. Ja paturam prātā, kaut vai Ričārda Rora, nu pat iznākušajā grāmatā Dievišķā deja paustajā domā, pausto domu, ka Dievs ir attiecības. Dievs ir attiecības, tā ir plūsma cilvēku un visas esības starpā, un ka mums ir nepieciešams pavisam jauns revolucionārs skats uz visām lietām, atbrīvojoties no tiem priekšstatiem, ka Dievs ir kāds monarhs, kuram tā žēlstība pieder, un tad viņš vieniem dod, un citiem viņš nedod, Nē, bet Dievs ir attiecības. Un šāda Dieva, kur augstākā prasība, augstākais kategoriskais imperatīvs ir radīt attiecības, ir pavisam kaut kas cits, nekā tas Dievs, no kā bēga Luters pirms 500 gadiem. Radiet attiecības, nevis tās sagraujiet. Radiet uzticēšanos un sarunu, nevis noslēgšanos un spītīgu turēšanos pie saviem it kā ļoti objektīvajiem un pareizajiem uzskatiem. Tāda ir šī Dieva pavēle. Tuvojoties reformācijas 500 gadai, atkal no jauna daudz pievēršās Lutera biogrāfijai, atklājot, ka viņš, tāpat kā daudz no mums, vai viss no mums ir ne tikai ar gaišajām, bet arī ar tumšajām pusēm. Izrādās šajā cilvēkā, kā par brīnumu, vai ne, ir arī daudz vardarbīgas notas. Viņš nav kāds nekritizējams gaišais tēls. Piemēram, mēs atrodam viņa dzīves stāstā, ka viņš bija nostājies daudz firstu pusē, kuri paši bija ļoti nežēlīgi izrēķinājušies ar saviem pretiniekiem. Dzīves beigās Luters turēja naida runas pret ebrejiem. Cilvēks ar garīgās attīstības traucējumiem viņš uzskatīja par velnu bērniem, atbalstīja raganu vajāšanas, raganu medības. Un no daudziem skatu punktiem viņš bija viens tipisks dažādu mainticību pārņemts viduslaiku cilvēks. Un šis mantojums nāca viņam līdz, arī tad, kad viņš veidojās par jaunā laikmeta cēlmlauzu. Un tas nemaz savādāk nevar būt. Jo mēs nekad netiekam prom no tām saknēm, no kurām mēs nākam arī tad, ja koks, par ko mēs esam tapuši, raugās jau pavisam citā virzienā. Luters bija tikpat pretrunīgs kā jebkurš, kura dzīvē sastopās vecais un izmirstošais un jaunais un vēl nepazīstamais. Tas ir tas pārmaiņu laiku pretrunīgums, ko sevī nes visi cilvēki un visas sabiedrības, kuras dzīvo šādos paradigmu pārmaiņu laikos, un varbūt tāds laiks ir tas, kurā mēs dzīvojam arī mēs. Jā, vai mums ir pamats būt lepniem, ka mēs esam luterāņi? Vai mums ir pamats svinēt un priecāties, neskatoties uz visām Luteru un iniciētās reformācijas ēnas pusēm? Varbūt baznīca atjaunotnēm vajadzēja citādāk cilvēku, kaut kādu labāku nekā Luters. Tāda netika agresīva, tāda gaišāka cilvēka, kas tiešām kaut kā tā nepretrunīgi varētu daudz gudrāk vest šo pasauli caur tam visam tai sašķeltībai, visam tam, ar ko baznīca saskārās toreiz.
Viens katoļu publicists Vilijs Vinklers raksta, ka patiesībā šodienas pāvestam vajadzētu Luteru pasludināt par svēto. Jo saskaņā ar cilvēku apziņas attīstības stadijām katoļu baznīca nebūtu izdzīvojusi bez šī revolucionārā dumpinieka, kā Luters. Visticamākais baznīca būtu nogrimusi savā korupcijā un viņa zaudētu to gaisu, kas viņai nepieciešams, lai viņa dzīvotu, un tāpēc viņai bija vajadzīgs atjaunoties. Tur nebija cita iespēja. Un tāpēc katoļu baznīca patiesībā Luteram ir liela pateicība parādā. Un šobrīd, kā raksta šis publicists, ir labi iespēja tādu pateicību izrādīt tā uz gaidāmajiem svētkiem. Savukārt, vai Luters pats sevi uzskatīja par svēto? Droši vien nē, ja vien mēs ar vārdu svēts saprotam kādu nevainojam vai pilnīgu dzīvi. Luters bija ļoti reāls. Viņš bija labi iepazinis savas dvēseles tumšās dzīves, un tieši tāpēc, ka viņš bija tik labi iepazinis savējās, viņš zināja arī tās dzīves citos. Un tāpēc viņam nebija grūtības ar citiem sarunāties un cits cilvēks pieņemt. Viņš bija reāls, viņš zināja. Viņš bija ļoti skeptisks, ka kāds cilvēks varētu kļūt morāliski pilnīgs. Viņš neticēja, ka cilvēks var atbrīvoties no ļaunā pats un to uz visiem laikiem sevī pārvarēt. Un tiešām tā arī ir, ka mēs cilvēki esam uz visiem laikiem šis labā un ļaunā mistrojums. Mēs esam kā tāds vietot preču veikals, kurā visādas lietas, labas un sliktas, samestas kopā vienā kastē. Un mēs labi zinām, kā mūsos mīlestības impulsi ir sajaugušies ar skaudību, naukatību un dažkārt ļaunumu, un to nevar tā atšķetināt, to nevar tā sakārtot tik vienkārši, un varbūt arī nesarežģīt. Savos labākajos brīžos mēs esam gatavi uz lieliem pacēlumiem, nesaudīgi nodošanos, un tomēr mēs paliekam sašķelt un tumšu dzēlumju pilni, un tas mistrojums bija tā neatrisināmā priekš Lutera dilēma. Nu, kā tas var tā būt, ka labo, ko mēs gribam, mēs nedaram, bet ļauno, ko negribam, mēs daram. Luters kopā ar apostolu Pāvilu sauca šos vārdus, kurš mani no tā atbrīvos, vai ir tāds, kas mani var no tā atbrīvot? Un ko tas nozīmē no tā atbrīvot? Vai ka es paliek tikai labs un tas ļaunums pazūd, vai kā? Un Pāvils saka, jā, ir. Un pateicās Dievam, kā mēs to lasam Pāvila vēstulēs. Varbūt kādi no jums sociālos tīklos ir pamanījuši mūsu laika vienu evaņģēlisko luteriskajai konfesijai piederošu mācītāju Nadju Bolcu Vēberu. Varbūt esat pamanījuši, jo viņi ir paspējusi izraisīt lielu interesi un furoru savu izskatu dēļ, jo viņas izskats nemaz neatbilst priekšstatam par to, kādam vajadzētu izskatīties mācītājam un kur nu vēl mācītājai. Jo redzēt viņas ķermenis šai mācītājai ir notetuvēts no galvas līdz kājām. Daudz tetuvējumu ir saistīti ar evaņģēlī notikumiem, daudz ar baznīcas gadu notikumiem, Patiesībā viņi ir kā tāds staigājošs bērnu bībele vai liturģiskais gads. Ne nu ko, viena izgrezno kancelu, pieliek pie sienas katrā baznīcas gadu laikā karoga citā krāsā, šī mācītāja to dara uz savu ķermeņu vai ir darījusi. Patiesībā viņas dzīves stāsts ir vēl aizkustinošāks nekā tas, ko viņa dara ar savu ķermeņu. Kā raksta pat mācītāji, Tetovējumi priekš viņas ir bijis veids, kā to, kas viņas iekšpusē izpaustu zāru. Un tos viņi ir sākus veidot jau kopš 17 gadu vecuma, kas jau toreiz nav bijis kaut kas normāls. Viņi ir šokējusi savu sabiedrību, savu apkārni, savus labāk vecākus. Viņi ir vēlējusies sabiedrībai parādīt, ka tai nepiedara. Viņa ir vēlējusies parādīt, ka nav šīs sabiedrības daļa. Un viņas tetovēšanas manijai ir bijis arī kāds garīgs pamatojums. Jo bērnībā Nadja ir tikusi vesta uz kādu ļoti konservatīvu un vecmodīgu baznīcu, un, kad ir sācies pusauģu vecums, tad viņa vairs nav vēlējusies tajā atrasties. Jo viņa nav piedzīvojusi tur patiešām šo
pieņemošo mīlestības pilno attieksmi, šo žēlsirdīgo Dievu. Naģi ir aizrāvusies ar narkotikām un alkoholu, iesvīgusi dziļa arogancē pret Dievu, līdz, kā viņa saka, pati Dievs ir teicis, ka tā var dzīvot nevar. Kāds mācītājs viņai ir atklājis jaunu pieeju, kā atrast ceļu atpakaļ pie Dieva. Un tajā nozīmīgu lomu ir spēlējusi tieši Lutera mācība par taisnošanu ticībā. Naģi ir sākusi terapiju, kas palīdzējusi viņai atbrīvoties no atkarībām, sāku studēt teoloģiju. Un, kad studija pēdējā gadā katram ir bijis jāīsteno kāds pratisks projekts, viņa ir izvēmusi dibināt alternatīvu draudzi. Kaut ko citādāk nekā to, ko viņa ir piedzīvojis līdz šim. Un nosaukuši šo kopienu par draudzi visiem grēciniekiem un svētajiem. Jo bija no Lutera mācījusies, ka cilvēks vienlaikus ir gan svētais, gan grēcinieks. Un šis mistrojums paliek. Un viņa ir sev jautājusi, bet ja tas tā ir, ja tas ir tas, kā luterisms izprot cilvēku, tad kāpēc to tik maz var redzēt baznīcā? Un to viņa jautājusi ir sev pieredzot, cik sveša viņa pati ar saviem tetovējumiem ir jutusies savā vecajā draudzē, un ka viņa šo daļu nav spējusi šī kopiena pieņemt. Un tāpēc arī neviens no viņas draugiem nav gājis uz baznīcu, jo tā nav bijusi vieta, kurā viņi būtu varējuši justies pieņemt. Jo tā ir vieta, tā bija vieta, kur pieņēma to viņas labo pusi, bet to viņas ēnas pusi tā palika nepieņemt, to vajadz atstāt aiz durvīm. Un tāpēc viņi veidojusi draudz, kuri dibināt uz pavisam citu principu, uz viesmīlības un atvērtības principu priekš visiem, dievbijīgajiem un čaubu pilnajiem, outsideriem, un tiem parastajiem cilvēkiem, ticīgiem un neticīgiem, un tādā veidā nopietni ņemot Lutera teikto, ka mēs pilnīgi visi dzīvojam tikai no Dieva žēlstības. Savā ziņā viņa veidoja patiešām luterisku draudzi, kurā neviens netiek vērtēts pēc tā, kas viņš ir un kāds viņš ir, un ko viņš darīja vakar, un ko viņš domā darīt rīt, un kāda ir viņa pagātne, un kā viņš izskatās. Jā, šī mācītāja saka, Jēzus turēja mīlestu kopā ar grēciniekiem un viņus mīlēja. Tāpēc mūsu draudzē viņa saka, mēs esam kopā ar cilvēkiem, kuri mūs uztrauc, ar cilvēkiem, kuri mūs kaitina, ar cilvēkiem, kuri mūs biedē, arī dažkārt ar cilvēkiem, kuri mūs ievaino vai ir ievainojuši. Grēks, kā viņa saka, ir, ka mēs visi esam savausti cilvēki. Un tajā pat laikā mēs esam brīnumaini cilvēki, kurus Dievs mīl tādus, kāda mēs esam, lai arī neviens no mums neko nedara līdz kavam pareizi un pilnīgi. Un šis brīnumainums nav tas, ko mēs varam paši radīt, bet mēs vienkārši varam šajā brīnumainumā pamosties un piedzīvot, ka mēs dzīvojam no šīs žēlstības. Kā viņi saka, ka daudzi domā, ka piederēt draudzē un nākt uz baznīcu nozīmē vispirms kaut kā tā sakārtoties, mēģināt tam visam atbilst, kaut kā izvērtēt sevi savu pagātni un tad saprast, ka šeit mēs varam ienest tikai to labo. Un tas vispārējais ir jāatstāja kaut kur citur. Mums ir jāatbilst kādiem uzstādījumiem, kādām prasībām. Taču tas ir liels pārpratums. Cilvēkiem uz baznīcu ir jānāk tādiem, kādi viņi ir. Un jānāk visam cilvēkam. Un tāpēc cilvēks ir svētais un grēcinieks reizē. Baznīca patiešām ir vieta, kurā ir vieta katram. Taču dzīvē šie skaistie vārdi, ko tie nozīmē? Tie nozīmē spēt mācīties pārkāpt pāri daudziem aizspriedumiem un savām komforta zonām. Līdz tu patiešām vari sacīt, jā, arī viņam šeit ir vieta. Arī viņš tad rīk sēdēt. Viņš. Taisnošana ticībā. Jā, par to runā šajā laikā es pieņemu daudzās luterāņu draudzēs. Taču vai daudz ir to vietu, kurā šī teorija saskan ar praksi? Es domāju, ka šādu vietu nav pārāk daudz. Jo sprediķot, ka Dievs mīl visus cilvēkus, ir viena vieta. Runāt par to ir viens. Taču to runājot, bieži mēs, man šķiet, paši nesaprotam, ko mēs runājam. Jo mīlēt visus cilvēkus patiešām nozīmē visus. Mēs mīlam visus, bet tikko kāds kļūst atšķirīgs, tikko kāds sāk krist laukā no rāmjiem, neadekvāti izpausties, tā mūsu mīlestībai gals.
Taču patiesa kristīga sadraudzība ir nevis tāda, kur drīkst rādīt tikai savu gvancēto un uzvrišanāto pusi, bet arī to pusi, kur mājo grēki, kur sāp ievainojumi, arī savu ēnas pusi rādīt, un ne tikai rādīt, bet pat tiešām bez bailēm, kad tiks apsūdzēts, tiesāts, vērtēts, atstumts. Tāpēc īsta luteriska draudze un baznīca vairāk līdzinās anonīmo alkoholiķu grupai, nevis kādai dievbijīgu un sapostu iekšēju un ārēju ļaužu pūciņam. Luterisks ir nevis tikai tas, kas luteriski tic, bet tas, kas luteriskā ticībā rīkojas. Tas, kas ir aptvērs, kas ir šis dārgums, kas gandrīz 500 gadus, patiesībā visnotaļ nejauši nes Lutera vārdu. Jā, šis dārgums, kas piepeši ir kā pilnīgi svaiga gaisa šalts, kas piepeši atklāja to, kāda var būt cilvēku kopiena, kādu šo pasauli Dievs ir iecerējis, kādu viņš to grib veidot, kā viņš lūkojās uz mums. Jāatzīst, ka līdz šim Luters mani nav tā ļoti īpaši aizrāvs. Viss tā biežā ņemšanās ar Luteras prediķu, rakstu, domu, graudu, izdošanu, atsaukšanos uz tiem, kodīgi sakot, man nereti ir kritus uz nerviem. Lai ir esmu luteriskās baznīcas mācītājs un kalpo Lutera draudzē. Tomēr ieraugot luterisko ticības kodolu tādā veidā, kā to var redzēt šajā tetuvētajā mācītājā, apslūbējusī pērve iemirdzās jaunā gaismā. Ja tāda ir luteriskā ticība, tad es esmu lepns būt luterāns. Un luteriskais mantojums ir ne tik daudz kādu literatūru, kas jāizdod, bet ticība, kas esam apžēloti, mīlēti, pieņemti, ka mūsu grēcīgums, mūsu tumsa, mūsu nepareizība, mūsu atšķirīgums, mūsu nastas un stigmas nešķir mūs no Dieva. Luteriskais mantojums ir draudze, kurā tas viss nešķir cilvēks vien no otra. Tā ir draudze, kurā cilvēki spēj panest arī savu nepilnību, savu tumsu, arī to, ka kaut kas tāpat kā Pāvilam paliek neizdziedināts, tas paliek. Un tajā pat laikā tu var to visu ņemt sev līdzi, jo tu zini, ka Dievs tev mīl ar to visu, ka tev nekas nav jāatstājies sliekšņi. Šī luteriskā ticība, kurā cilvēki mācās viens otru, pieņem Dieva mīlestībā. Un jāatzīst, ka 500 gadu laikā kopš reformācijas nemaz pārāk ļoti daudz nav darīts, lai šo mantojumu iemantot un laist apgrozībā. Jo cilvēciskie grēki un nepilnības vienmēr bija un būs liels izaicinājums arī baznīcai un draudzei, jo varbūt tieši tāpēc, ka mēs esam tā baznīca un draudz, mēs vēlamies būt labāki, mēs vēlamies būt augstāki par citiem, pareizāki par citiem, morāliski pilnvērtīgāki. Un mēs nevēlamies mīlēt savus ienaidniekus, mēs nevēlamies piedot vai ļaut vai piedot mums, mēs gribam, lai uzvar mūsu taisnību. Mēs sludinam labo vēsti, Dieva vārdu, bet mēs nepadomājam, ka labā vēsts taču ir pati sliktākā labā vēsts, kāda vien ir iespējama, jo, redziet, tā ir labā vēsts, žēlstība, piedošana, līdzcietība gan mums, ko mēs ar prieku pieņemam, bet arī mūsu ienaidniekiem. Ļoti konkrētiem ienaidniekiem, ne jau kaut kādiem ienaidniekiem vispār, bet ļoti konkrētiem cilvēkiem, vārds uzvārds, mēs zinām tos vārds uzvārds, viņiem labā vēsts. Un kad mēs to aptveram, tas mūs satricina. Un tas padara pilnīgi bezjēdzīgas visos mūsu pūviņus un panākums, jo labā vēsts aizvelk prom visu, kā mēs esam centušies tikt uz piedestālu, kā mēs esam centušies justies vai būt labākiem nekā tas tur muitnieks. Mēs neesam labāki kā tie. Un tomēr mēs dzīvojam. Mēs esam laimīgi. Mēs esam pieņemti, mēs esam mīlēti. Mēs esam apžēloti. Un tāpēc jau luteriskā ticība un baznīca vienmēr ir kaut kā ļoti automātiski asociējusies ar vienkāršību, asketismu, nesamākslotību, jo kam tas viss cits? Dievam to nevajag. Ja to vajag kādiem citiem cilvēkiem, tad cilvēkiem izpatīkot mums jāskatās, vai mēs nepazaudējam pašu sevi. Jā, varbūt tas ir vajadzīgs kādreiz mums. Mēs gribam, lai būtu tā un vēl kaut kā. Jā,
Bet arī tad, kad mēs spēlējam teātri, mēs nedrīkstam spēlēt teātri, jo labs teātris ir labs teātris. Luteriskā ticība ir ļoti realistiska. Varbūt tā ir pat realistiskā ticība, kāda vien var būt. Tā nav ilūzija par cilvēku. Uz šo ticību neatstāja iespaidu pat visgreznākās maskas. Tā zina, ka mēs beigās piedošanu visi esam uz kociņu, bet reizē arī svētajiem brīnumainiem. Un tas ir tas luteriskais mantojums. Ka mēs esam sašķauti un pretrunīgi kā visu lielie bībeles tēvi. Un varbūt tieši tāpēc viņi ir lieli, ka viņos visos savienojas tas labais un ļaunais, svētais un grēcīgais. Mēs esam tikpat viltīgi kā Jēkabs. Psalmā mēs pieminējam Jēkabu Dievu. Nu mums tas ir mūsu Dievs, Jēkabu Dievs. Mēs esam tikpat viltīgi kā Jēkabs, tikpat svepkaunieciski kā Mozus, valvības pārkāpēji kā Dāvids, gļēv kā Pēters, demoniem apsēst kā Marija. Tieši tāpat kā Pāvils, kurš bija kristiešu vajātājs un priecējās par katru nogavētu jaunās ticības piekritēju. Gan arī kā Luters, visi agresīvi noskaņots tips, netaisnis, ievainojošs, kā jau teicu. Bet viņi visi cilvēka reāli ticība. Proti ar ticību, kas balstās nevis kaut kādās iedomās un ilūzijās par sevi, bet realitātē. Tikai ticība, kas balstās neizskaisnātā realitātē, ir ticība Dieva žēlstībai, ka mēs dzīvojam no Dieva žēlstības. Jo Dieva gars tikai pie tiem cilvēkiem kaut ko var paveikt, kuri raugās uz sevi reāli, kuri tieši tāpēc arī paļaujas uz Dieva žēlstību, ka nekā cita jau uz kā paļauties nav. Apostols Pāvils, piemēram, par svētaģiem uzskatīja visus kristīgus cilvēkus. Nevis viņu pareizo dzīvi, bet gan kristības dēļ. Tādēļ, ka viņi atradās attiecībās ar Dievu. Viņi atradās ar to, kas pats ir attiecības. Tādēļ, ka viņi bija dzirdējuši un aptvēruši un kaut kā mēģināja pie tā turēties, ka ir Dievu pieņemt un mīlēt. Un ka to nevar nopelnīt, to arī nevajag nopelnīt, jo kā gan var nopelnīt to, kas tev jau ir, kas tev jau ir dots. Un varbūt tieši šī luteriskā ticība arī ir tā, kas pēc 500 gadiem joprojām ir vajadzīga, lai baznīca atjaunotos, atzīmt un uzplaukt jaunā spēkā un jēgā šim 21. Gadsimtam. Āmen.